Labvakar, Mārtiņ. Labvakar. Paldies, ka atrad laiku. Kur mēs esam? Mēs esam Reformātu studijā. Un, tā es negribu Rīgas skaņu ierakstu studiju. Lietosim šo te vārdu. Jā. Reformātori, tas, Bet Reformātu baznīca. Jā, bet kad tad aizies mums citiem, kad reformātori draudz likvidējās kristījos, labi, ķeramies pie lietas. Bet šodien mūsu tēma ir tādas neuzrakstītās Latvijas džēza vēstures lapas puses, kuras mēs cenšamies arī kopā aizpildīt. Un tu esi zināms audioinženieris, bet arī džēza entuziasts un arī cilvēks, kas ir bijis klāt daudziem notikumiem, atslēgas notikumiem 20. gadsimta otrā pusē Latvijas džēzā. Un mēs tuvākajā laikā Jersika Rekords izdosim skaņplati. Jurija Vihareva trio, 67. gadā ierakstītais tāds cikls viņam bija, kopā ar Jurāģus kontrabasa, Einars Raibais bungas un Jurijs Viharevs pie klavierēm. Un līdz ar to mēs arī cenšamies saprast fonu visam tam, kas bija pirms un pēc, un arī redzēt 50. 60. gadus Latvijas džēza vēsturē. Un tāpēc droši vien, ka pirmais jautājums būtu loģiski, kāda bija tava pirmā saskara ar džēzu vai ar mūziku, džēzas mūzika? Tā tad es nevarēšu precīzi pateikt, saskarsme droši vien bija jau ar mūziku, kā es savā grāmatā esmu minējis vēl atrodoties manas mātes miesās, ja tu esi ieskatījies manā grāmatā, tur ir tāda skaista bilde, kur man māte dzied sieviešu kvartetā, un man liekas, ka es jau biju ieņemts, un mans tēvs tur augstāk ir, Tātad es uzaugu mūziķu ģimenē, un tieši par džēzu jau tēvam bija plates, no 30 gadiem, ko viņš pasūtīja, tāpat arī žurnāli, un šīs plates nereti tika spēlētas, vai ne, Benny Goodmans, Count Basies, ko es atceros, Jimmy Lansfords, kurš varbūt ne katram tik populārs vārds ir, bet bija arī tāda plata, kuras vēlāk, kad parādījās ilgspēlējošās, viņš visas šīs plates atdeva Valdemāram Lācim, un tagad es ceru, ka plates atrodas muzejā pie Lāča fonda, Bet kas skanēja apkārt, kāds bērnības atmiņas, tad tāda agri bērnība ir 40. gadi, bet 50. gadi jau... Redziet, apkārt, tātad vēlreiz nepateikšu precīzi, kad sāka raidīt Vilis Kanovers, to es atceros no radio, apkārt skanēja. Bija visiem dzīvokļos bija ievilkta translācija, vai tu zini, ka tas nozīmē? Tas tev bija skaļrunītes, kur bija tikai viena programma, un tā bija Latvijas radio, viens, un tieši pretī manai mājai, kur es dzīvoju, un kur vēl tagad dzīvoju, bija translācijas centrs, un no šī centra tad tika raidīti. Mēs viņu neslēdzām iekšā, un es pat neko sīkāk nevaru pateikt, kas man apkārt skanēja vai klasiskā mūzika, vai tas pats džess, vai arī dzīvā mūzika arī, Es varu sākt ritināt šo kamoliņu, piemēram, ļoti labi atceros, kad bija mēģinājumi, nezinu kāpēc, kāda bija iecere, tēvs, kušķis un viens vai vēl divi saksofonisti mēģināja, kādu programmu, Un tas nebija klasiskais, tas bija, es to sauku pa vieglo, bet varbūt arī džeza, vai ne? Bet tas ceļš 50. gados, es iedomājos, 50. gada Rīga, un tā ir padomju Latvija, labi, Staļins jau ir miris, 54. 55. Ceļš no džeza mūzika pie klausītāja, Vilis Kanovers, radio pārraidi, Bet kā iegūst skaņu plates, notis?
Vispirms tēvam bija vecās notis, ja, un arī ļoti daudz bija process noticis tad, kad tēvs gatavojās kopā ar Ābelskalnu, Troicu un Mihaļicki, bija izveidojuši tādu Benī Gudmana kvarteta kopiju, ja, tad, un tas ir pēc tēva nostāstiem, bija šīs plates, un Mihaļickis izrakstīja, ja, nošmateriālu. Transkripciju nebija, veids, jā. Un tās arī, es atceros, kad bija saglabājušās, nezinu, varbūt arī Lāča fondā ir kaut kas, jo tēvs visus šos materiālus likvidēja, izņemot tos, ko tā sauktajās haltūrās, jā, kuri vēl man ir daudz putnītes saglabājušās, kad, ja viņš bija tas vadītājs, jā, viņam bija tas darbs savākt cilvēks un spēlēt, man, kur es esmu piedalījies, palicis prātā, ir klubi, bet tad ir pēc mana drauga Jura Āķa stāsta, mēs esam kopā spēlējuši kādā Salacgrīvas zvejnieku kolhozā, tur ar Goldsteinu un zveju, ko es absolūti neatceros, bet Juris izvelk savu grāmatiņu un parāda, es esmu tur bijis. Bet tas konkrētais gadījums noteikti bija, tā sauktā estrādes vai operetes tika spēlēta, Bet par džēzu runājot, pašā sākumā bija palikuši vecie materiāli, un arī, protams, kas tad vecie materiāli, bija tas American Songbook, vai ne, jau tā laika. Standarti, jā, jo arī, man liekas, Black, Brown, bija viena filma, kur Ellingtons piedalījās, un šī filma, var arī sameloties, manuprāt, tika arī Latvijā rādīta, un vēl citas muzikālās filmas tika rādīts, un arī tā tad bija nošmateriāls un spēlēja. Vispār pamatā tā scēna jau dalījās divās daļās. Viena bija tāda, vācu muzikas, es to vienkārši sauktu umpā, un otra bija vairāk, anglosakšu, American Songbook un ne tikai American, jo angļiem jau arī bija vienu, zināms, melodijas. Nezinu, kad sarakstīja Lullaby of Birdland vai ne Šīrings, tie varētu būt 50 gadi, bet tā man, ja es sāku runāt, pēkšņi atcerējos šo te melodiju, un tāda man ir palikusi prātā, ka tika spēlēt jau arī, kad es gāju skolā. Tas būtu, kas man prātā ir. Bet, kad runā par 50. gadu džēzu, un arī jau pēc tam ir tomēr tā spriedze, tur tā ideoloģiskā spriedze un tie divi teicieni, kas jau ir tādi jau banāli, protams, šodien klausās džēzu, rītdien nodos dzimteni, šodien spēlē saksofonu, rītdien būs nodevējs. No kurienes tas nāk, vai 50. gadi ir atmiņā kā tāda spriedze? Nē, ir atmiņā ļoti labi, bet tie ir 40. gadi. Un viens gads bija, kad tieši saksofonisti, atkal nevar pateikt, kā tas varēja veidoties, bet mans tēvs un ar vēl vienu saksofonistu, tādu Gailīti, kur varbūt vecāki saksofonisti atcerās, kurš savus dzīves pēdējos gados taisīja muņštukus, kopēja Otto Linku. Viņš, mans tēvs ar viņu strādāja Bīriņa bufetē, jo, varētu teikt, kad ar saksofonu nedrīkstēja parādīties. Un tas bija, kad Ždanovs bija, Ļeņingrads. Un tie ir 40. gadu otrā puse. Tas jāapskatās vēstures grāmatā, tas diezgan precīzi. Tie konkrēti periodi.
jo neaizmirsīsim, Padomju Savienībā jau eksistēja arī Uķosavu orķestrs, un tam arī bija problēmas tajā laikā. Bet tur ir arī saistīts tajā pašā mūzikā ar to, kādēļ nepieņem. Jo skaidrs, tur cīņa pret formālismu, mākslā un tā tālāk, ja, bet pašā mūzikā bija, tā mūzika, kas skanēja, džēza mūzika, kaut kas nepatika. Atnāca kādi, nezinu, no vadības, vai jau viņi klausījās to, un bija taču arī kaut kādas skates, vai kā... Es pieņemu, ka tā bija vispārējais politiskais nostādījums, ja, par cik tā mūzika nāca no rietumiem. Ja, es tā vienkārši apzīmēšu. Ja. Atkal jāskatās ir cilvēku atmiņās tieši par vieglo žanru. Interesanti, Krasinskai ir tāda grāmata par ebreju muziķiem Latvijā, un tur arī, tur viņa piemina pareizi, bet es te novirzos, negluži no tēmas, jo šajā brīdī es atceros tos, relatīvi labos laikus, kad vasarā angažēja 2 lielākie jūrmalas restorāni, Korso un Lido, kur arī Ulmaņa laikā, ja neatkarīgās Latvijas laikā, Lido kurā gadā uzbūvēja, Lido piederēja grāmatu draugu izdevējam un arī Belakordu izdevējam. Ja? Viss tas bija kopā. Laikam taču. Bija gan izdevniecība, vai ne, grāmatdraugs. Un tātad, kā sauc šo te Belakordu? Helmārs Rudzīts. Jā, Helmārs Rudzīts, kur arī tēvam bija atmiņas noteikti. Helmārs Rudzīts bija, manuprāt, saistīts ar Lido. Ja? Labi, pie padomu laikiem tātad šajos te, bet tie bija 50. gadi. Ja? Tika angažēts, teiksim, lielie orķestri, ja? Īsti big bandi, gan Korso, gan Lido. Ja? Un man ir tādas, runājot par mani, tādas jaukas bērnības atmiņas, kad Lido orķestrī, kuru vadīja tāds Čužojs, tā bija viņa iesauka, jāpaskatās viņa, es ar viņu dēlu vēlāk pēc tam, kā saka, draugs man bija un ir, viņš dzīvo Berlīnē, es mēģinu atcerēties viņa uzvārdu. Nav svarīgi. Lūk, šis te Čužojs, jo arī uz viņa pultīm bija šie te burti, ja, paņēma man priekšā orķestri priekšā, man aiz rokām, un mēs diriģējām orķestri. Tas man bija baigais kaivs, kaut kur 5 gadi, 4 gadi, kaut kur tā. Tad tā ir 40 gadu beigas tās ir? Varētu būt 40, nē. Skolā es negāju, to es zinu noteikti, jā. Tātad, tas varētu būt 49. 50. 49. bija izvešana, un mēs fotografu Riekas darbnīcā to jau bija zināms, pavadījām to nakti uz Ģertrūdas ielas. Neprecizēšu, nevarēšu pateikt. Interesanti, vai ir kādi, tīri tie, darba materiāli, kā kaut kāda algu saraksts saglabājušies, vai ne, pēc tiem varētu noskaidrot, vai ne, tieši pa Lido, ja, kurš ir, diemžēl, pat kā ēka jau ir iznīcināta. Jā, tā bija tāda, kā saka, laba vieta pretī Dzintara koncerta zālē. Bet tad interesanti, tad tādā kultūra kontekstā pret vācu šlāgeru nav nekādi tādi iebildumi, estētiski un, ja, bet tas, teiksim, amerikāņu džess, tas ir uzreiz tāda piesardzība, ja.
Tā var teikt, ja, ka vācu šlāgeri nebremzē. Tas tomēr es domāju, bija vairāk pati dziesma, kā vācu šlāgeri. Vācieši jau bija tomēr ilgu laiku, mums jau bija kā ienaidnieki līdz, atkal pa vāciešiem runājot, es atceros kinoteātris Spartaks, kurš tagad ir pārbūvēts pretī, aizsēd Splendid Palats, savādāk tā ģeogrāfija bija. Es no savu dzīvokļu logu varēju redzēt, kā vācu kargūstekņi savās formās liek jumtu. Tātad tie bija kaut kādi, kad, šādi kargūstekņi arī Latvijā strādāja līdz brīdim, kamēr Adenauers atbrauc 50, kurā gadā. Un tādā pašā laikā, tieši runājot pa vāciešiem, bet atkal chronoloģiski parādījās vācu vai austriešu filmas ar, saukt pat džēzu, bet tā īsti, bet tomēr tāda nosaukums man palicis prātā. Man sieva vēlas dejot, īsts muzikls, un big bands, bet nebija tipiski vācu šlāgers, tas bija tāds vācu amerikāņu mūzikas vācu variants mūzikli, un tādas filmas rādīja, rietumvācu filmas. Tas bija trofeja filmas arī? Nē, es runāju, trofeja filmas arī bija, tāpat Saules ielais serenādi, vai ne? If you want anything, just call on the phone and charge it. Goodbye. Goodbye. I'll see you later. Goodbye. Tarzāns, bet es runāju par jaunām iepirktām. Tās bija, es domāju, ka varbūt tās bija nevis vācu, bet austrieši. Jo Austrija bija okupēta no Padomju Savienības atkal līdz kuram gadam, 50. Un tātad tur ir palikusi vēl līdz šodienai diezgan liela, Krievijas ietekme, varētu teikt. Bet par tādām tītām, praktiskām lietām līdz mūsdienām ir atnācis tas stāsts par tām platēm uz kauliem, rentgena platēm. Tu atceries kaut ko, kas tas bija? Ļoti labi atceros, jo pēc skolas beigšanas, vidusskolas beigšanas, es kādu gadu nostrādāju VEFā un pēc tam pārgāju strādāt Rīgas pilsētas, es vienkārši apzīmētu gāzes kantors, tas apkalpoja gāzes saimniecību Rīgas pilsētā, ko reāli tas nozīmēja, bija jādodas pārbaudīt visiem, kam ir gāzes iekārtas, plītiņas reiz mēnesī, bija jāpārbauda, vai nav noplūde, vai viss krāniņi griežās parasti, un tur strādāja pie sakaru, tātad pie raidītāja, pie sakaru mezglu tāds Gunārs Freimans, kurš bija tēvam draugs, un atkal no tēva stāst, es zinu, ka pirms tam viņš ir bijis sēdējis cietumā kādu laiku tieši par to, ka viņš ir ražojis šīs te plates, es pat uz rentgeni, Tā bija izvirzīta apsūdzība viņam par to, Jā, tas reāli. Un es pat neizslēdzu iespēju, bet varbūt tā ir mana fantāzija, kad ļoti iespējams, ka tēvs deva savas plates, kuras tātad tika pārkopēts uz šiem te rentgeniem, kurus interesēja tur Benny Gudmans vai Lansfords vai tagad es nevaru atcerēties neko par vokālistiem, vai bija jāskatās Lāča tanī iekšā. Man nav prātā tiešām neviens
vokālists, vai bija kāda plata, jā, es atceros, kad bija Krievu plats, Kozlovskis tenors bija tādas platas, bet jā, tas bija reāls, un lūk, šis te Gunārs Freimans, kuram bija, mūzikas tātad viņš bija zināms mūzikas aprindās, un viņam mūzika bija pazīstama, viņš bija izveidojis ļoti interesantu, to sastāvu gāzes pārvaldē, strādāja, teiksim, izcili muziķi. Es nerunāšu par savu tēvu, bet tur strādāja no Big Banda trombonists Amoliņš, tad no Paula Seksteta, bet tad jau vairs viņš pie viņa nespēlēja, ģitārists Slaveckis, tad ģitārists Mencis, saksofonists tāds Vinčikovs, trompetists, ļoti daudz mūziķi, jā. Mežnieks, bundzinieks, jā. Un tā bija tāda, liels atspaids arī naudas ziņā, jā, jo strādāja vakaros, jā, mūziķi, un no rīta atnāca uz šo te gāzes kantori, jā, un turpat, vai ne, nevienmēr to darbu izpildīja, noviltoja, bija iedzīvotājiem jāparakstās. Ja? Tas par to kādam vajadzētu, bet tas jau vairs nebūs uzrakstīts, jo tā bija tāda ļoti interesanta situācija. Tu pieminēji tēvu atmiņas, Džeks Mihaļickis ir arī, nav pilna informācija par viņu Latvijas džeza vēsturē. Ir dažādi informācijas avoti par viņu nāvu, ko tēvs atcerējās. Viņš viņu pazina. Man ir palicis atkal man neskan ausīs tēva vārdi, izņemot, man ir palicis atmiņā to, vai tas ir, ne jau man viņš to stāstīja, vai tas ir bijis sarunās ar saviem kolēģiem, kad viņš ir ļoti rekomendējis un uzstājis, lai Mihaļickis brauc kopā ar sarkanajiem, tā devēja, 41. gadā. Un Mihaļickis es teicu, nē, ko tad es esmu, ko es darīšu, vai ne, nē, es palikšu, un, kas tiešām bija traģiski. Un pēc tēva, jā, tas būtu jau vēlāk, kad es biju pieaudzis kādām sarunām, vai ne, man ir palicis prātā, ka viņš tika geto, vai pat kāds viņu tur geto ir redzējis, gājis bojā, Rumbulā, likvidēja. Tā varētu būt. Jā, tas ir tā kā, kas man ir zināms, ja? Protams, nekur tas pārbaudīts nav un nekādi saraksti nav. Bet Latvijas ebreju mūziķu īpatsvars džezā bija pirms kara? Atkal, nelietosim vārdu džezu, tur vajadzētu citu, jā. Vieglā mūzika? Džeks Mihaļickis bija džēza pianists? Es gandrīz teiktu, viņš bija vienīgais, ja mēs klausamies, vai ne, viņš tātad bija viņa stingra ietekme no Teddy Wilsona, ko mēs arī varam dzirdēt viņa ierakstos, un tātad viņš brīvi improvizēja, un ir šie ieraksti. And he was considered to be the best jazz pianist with his characteristic playing style. The stride piano with a swinging rhythm. Noteikti, jā. Par Džeku Mihaļicku var teikt, jā. Bet labi, tēvs viņi spēlēja to Benny Goodmana. Jā, tas būtu džess, ja mēs aiziet klausīties džess, bet, principā tas viss bija izrakstīts, vai ne? Transkripcijās, jā. Gan Ābelskalns, gan tēvs, gan, vai ne, viņi spēlēja tās partijas, kas bija izrakstīts no skaņplatēm, jā.
Tad uz dzirdi viņi klausījās un pierakstīja. Tā ir taisnība, ka no skaņu platēm. Jā, to es varu 100% apgalvot. Tas pats arī attiecas arī uz to slaveno Šņāts Mini, jo to ir vairākas reizes tēvs atkārtojis, kā ir bijis, kad, un manuprāt, kad nemaz plati nebija tikai noteiktā laikā, skanēja tur par kādu Anglijas radio šis te grāvējs, un tad ir Mihaļickis, viņi klausījušies, un Mihaļickis, tur jau vienkārši meldiņš, vai ne, un harmonija ir momentāli pierakstījis, un ir uztaisījuši šo te Šņāts Mini. Kas ir pirmais? Jā. Kas ir pirmais Latvijas džēza skaņdarbs, kur tavs tēvs? Jā. And the first solo jazz recording was? Neteiksim joks, bet vienkārši naudas, bija tas viņu sastāvs Imka, jā. Tas bija jauniešu kristīgo, kas tur zem Anglijā, jā, man vēl ir saglabājusies viņa tā biedrkarta. Vai tur arī kaut kādi viņi, kāpēc to nodibināja, iespējams nevar pateikt, bija kaut kāda sponsorēšana. Kaut kas labāk bija zem šīs te birkas, jo tā jau bija starptautiska organizācija, vai ne? Un, manuprāt, pamatbāze bija Amerikā. Jā, bet vairākas reizes, kad es ar tevi runājis, tu tomēr, ja nenovelc tādu robežu, bet tomēr tu mini mūziķi, kas centās izpildīt džēzu un džēza mūziķi. Ja mēs ņemam 50. gadus, tad tavā atmiņā un arī jau 60. gadi, kurus tu nosauktu, kas ir džēza mūziķi? Tātad 50. gados it sevišķi un 60. gadu sākumā ļoti daudz spēlēja, vispār tad vēl bija arī pasaulē džess, kā saka, ieņēma vadošo vietu, ja. Īsti rock'n'rolls nebija ienācis, kurā gadā parādījās? 56. gads ir tā dzimšana rock'n'roll ar Elviju Heartbreak Hotel. Nē, bet pirms tam bija Bills Hallejs. Jā, bet tāds, 56. gads tiek uzskatīts. Labi. Tā tad spēlēja daudz, vai ne, American Songbook un arī džeza tēmas, vai ne, man galvā sēž tāda Illinois Jacquet, saksofonists Robins Nest, jā. Bet tāda skanēja. Un tātad ballēs arī manas skolas, pirmās vidusskolas ballēs, jā, ir Pauls spēlējis, ir Gulbis spēlējis. Tedijs Gulbis. Jā. Un, varētu teikt, ka tā muzika būtu radiniecīga, noteikti tad jau skanēja Vilis Kanovers, 50. gados. Un, pēc Staļina nāves un kad notika tas kongress, uzreiz jau nebija, kad Hruščovs nāca. Palaidās, bija zināma gan radošā, un neviens, tāda destaļinizācija, tā viņam nosauc, Maskavā. Nebija tāda stingra neskrēja pa ballēm, ko jūs spēlējat, kāds jums repertuārs, kas vēlākajos gados, kad nodibinājās estrādes birojas, vai ne, kur bija katram ansamblim jāiesniedz repertuārs saraksts, un ļoti stingri skatījās, bija pat cilvēki, kur speciāli gāja uz šīm vietām, kur spēlēja ansambļi, vai ne, vai tas būtu kāda uzstāšanās, vai restorānos, ko jūs spēlējat. Bet 50. gada armatūra, Mazurs, tur ir Raiskis, tad ir Kogans, Mazurs. Es tikai tik daudz, ka Mazurs nāca, ļoti iespējams arī nāca pie tēva, vai viņi bija tur draugi, tā es negribētu teikt, viņi bija labi pazīstami, un bija
bet 50. gados, man jau, es vēl gāju skolā un tam īpaši nesekoju, ja. Man neiznāca saskarties kaut, teiksim, es arī klausījos radio un to pašu Vilis Kanoveru un man jau, patika džess, jā. Jā, tad ir, ko nevar savādāk nosaukt, tas bija pirmais Latvijas džēza festivāls Kikok, kino komjauniešu klubs. Un kādas ir atmiņas? Tu biji klāt, tu biji atsaliecinieks? Par klubu es neko nevaru teikt. Par šo te slaveno koncertu, ja man kāda, vai es saukt pa draudzeni vai paziņu, kur, mans paziņu loks bija izveidojies tāds, tieši saistībā ar šiem te džēza ierakstiem un arī pateicoties tēvam, jo tēvs mani ņēma līdzi, piemēram, ko es bieži pieminu savās atmiņās, pie komponists Paulis Līcīts dēla Jāņa Līcīša, kur arī Egils Švarts tur gāja, ar platis tur klausījāmies, viņam, manuprāt, bija pirmā stereo sistēma, ko viņš bija no Briseles izstādes atvedis Šūr M3D, to es atceros to modeli, galviņu, un uzbūvējis sakt skaļruņu sienu stūros tādu, faktiski ļoti labu akustiku, un tur tik pulcējās, un caur to sabiedrību es arī savukārt man veidojās tie mani paziņas un draugi, un tad, lūk, kāda paziņa vai draudzene no radio man iedeva ielūgumu uz Kiko, to es atceros. Un kāds tas vakars bija? 800 cilvēki bija, 800 cilvēki, jā? Pilns bija pilns, es biju balkonā, viss bija pārpildīts. Tas gan ir palicis, jo tāds, varētu teikt, neskapēc man liekas, tas neskatoties tā nebija nekāds, ārā nebija nekāds karstais laiks, vai ne? Bet, decembris tas bija. Kad es tur biju nosvīdis, bet tad jau apkurs problēmas absolūti nebija. Bet kas atmiņā palicis? Raimonds šo bišķo spēlē, 21 bet man visvairāk palicis, un tas atkal ir saistībā ar platēm, jo vienam no maniem draugiem, paziņām, tāds Jūras Zemitāns, kurš strādāja radio, viņam bija tāda džēza izlase uz Kolumbijas, un tur bija Žiži Grais, tāds alts saksofonists, un tur bija J.J. Johnsons un Kai Winding, lūk, un tad pats galvenais man ir palicis, kad iznāca, un man likās diezgan atzīstami, kas arī bija, manuprāt, tīri kopēts, nezinu, kā programmā tur ir ierakstīts, varbūt arī bija kāds oriģināls skaņdarbs, Amoliņš un Mierlejs, šie abi trombonisti bija. Un tad ir palicis, kad ritma sekcija, bet atkal ir jāskatās programmā, kad viena un tāpat ritma sekcija, palika, bet mainījās pārējie. Vai tas tā ir, vai es kļūdos, jāredz programmiņu. Bet tu atceries, par ko tu balsoji, jo Juris Āķis nesen teica, ka viņš ir izdalījis lapiņas, izlicis uz krēsliem, un tad klausītāji balsoja un uzvarēja. Es varētu būt balsojis, jo vienmēr, teiksim, manā tanī lokā bija tā diskusija, kurš ir labāks, Gulbis vai Pauls, tad, teiksim, man tie dombiedri uzskatīja Pauls vairāk kopē, Gulbis ir vairāk savu stilu gājējs, teiksim tā. Pauls ko kopēja? Garner? Tanī brīdī izlikās stipri Garneri. Tad bija diskusija par to, starp Tediju Gulbu un Raimondu Paulu. Tas ir, tagad es kaut vai man ar to pašu Jūras Zemitānu vai citiem draugiem, kuri arī, tagad runājot par draugiem, tad jau kā tas džēza tie tēli ienāca vidē. Es atceros vienu cilvēku,
nu, kā varētu teikt, nu, toreiz sauc par štelmaņiem, ja? Viņš bija gara auguma, un viņa iesauknes, kāpēc bija Oskars Petersens, ja? Un tas bija tieši saistīts, bet viņš nebija ne tumšs, viņš bija gara auguma, blonds, bet viņam bija, un viņš nespēlēja klavieru, bet viņam bija iesauka Oskars Petersens, ja? Un tad vēl bija kāds, pat laban, nu, neatcerēšos, bet vēl bija kādam, nu, teiksim, tieši nesaistītam ar džēzu, kāda džēza iesauka. Nu, konkrēts vārds, vai ne, tātad palām no kāda džēza. Bet pat Teddy Gulbi, kā viņa stāsts tālāk attīstījās, jo, ja, nu, kas ar viņu notika, kur viņš aizbrauca un kas Man par ir viņu bija pēc tam dzirdēt? grūti teikt sīkāk. Es jau ar Teddy Gulbu kontaktējos, nu, kā saka, 80. gados viņš brauc uz Rīgu, viņš bija aprecējis kādu lietuvieti un spēlēja Paņevežas. Nu, katrā ziņā tā nebija ne Viļņa, ne Kauņa, ja? Kādā restorānā, un es viņam rakstīju, nu, Jazz Lens, jā. Mēs tur pārunājām par, nu, par cik man nāca tie downbeati. Tad vienu laiku viņš, kas bija ļoti populāri, un arī Jūras Āķis piedalījās, bija ļoti populāri piepelnīšanās braukt ārā no Latvijas un, nu, izveidot tādu koncertu brigādi un pelnīt naudu, uzstājoties, nu, plašajā Krievijā, jā. Tas gan neatiektos uz šo tieši par koncertu brigādi, jo es atceros, kad vienu sezonu mans tēvs spēlēja, kā tagad saucās tā pilsēta, Kazaņa, Kirovā operā. Tas nevis operā, bet cirku. Un, tur vēl bija situācija, viņi divatā ar tādu ļoti labu bundzinieku, Imants Vārpa, ja, bet kurš arī ar, teiksim, nelegālo biznesu piepelnījās, un Orup, kā saka, tanī informācijā, ko bundzinieks Orups vāc, ja, par bundziniekiem, viņš, kad es prasīju, nu, kas viņam pa vārdu, viņš tā, nu, nezinu, vai ne gluži nicīgi, bet viņš jau bija farsovčiks, jā, nu. Viņš bija tāds, jo es zinu, ka tēvs bija baigi apskaities tanī par tevo Kirovu, ja, tātad darbu, jo pēc kādu vienu mēnesi nospēlējis Vārpa, vienkārši aizbrauc prom un nezinu kādu iemeslu dēļ, vai tēvam bija, viņš bija garantējis vai ko, vai tēvam bija jāiet spēlēt bungas, jā. Un nu, cirku bungas, tas nav joki, vai ne? Viss, nu, trapets un, nu, tur nevar neko, tur nevar, nu, kā saka, vai ne? Bet tas ir saistībā ar to, ka bieži brauc, un arī Gulbis, tavu jautājumu Gulbis, es zinu, noteikti arī brauc pa Krieviju, bet kāds sastāvs, jo viņš šādi tad pieminēja kādus savus piedzīvojumus, ja, kurus es neatceros. Nu, tādā sarunā. Tā kā. Bet, nu, festivālā Raimondam Robiško ir 21 gads. Jā. Par Raimondu Robiško, kad tu viņu pirmo reizi pamanīji, kā viņš spēlēja, kāds viņš bija, kādas ir atmiņas par Raimondu Robiško? Nu, Raimonda Robiško man pirmās atmiņas, nu, grūti teikt, vai tās ir pat pirmā vai otrā. Viena atmiņa ir, kad tēvs spēlēja vai nu Korso, visticamākais Korso, vai varbūt Mellužos. Un, nu, parasti, ja tu strādā Jūrmalā uz sezonu, tev arī deva istabiņu. Un mums bija istabiņā tas man, nu, nevis mans faktiski, tēva pirmais magnetofons, Ņepara, lampu magnetofons, un tur bija ierakstīts no gaisa, ko es esmu kādās arī intervijās pieminējis. Manuprāt, disks saucās For Musicians Only, Stan
Gets Gillespie, Sonny Stits, manuprāt, Stan Levy uz bungām, Herbelis. Nu, lūk, un šo te ierakstu klausījās Raubiško ar Krūmiņu, ja, un notika kaut kāda spriešana, ja, un tad es zinu, ka tēvs kaut ko tur izmet no tādu nospēlēt un nomirt, ja. Tāda frāze, jā, par nospēlēt un nomirt. Jā, nu tieši. Stengets, Sonny Stits, Gillespies, nu, pūšamo instrumentu sekcija. Tas ir tāds diezgan klasisks disks. Manuprāt, Muzikas saulē es šo te disku pieminu, kur ir intervija par tiem diskiem. Un, jā, tas arī varētu būt viens no maniem favorītu diskiem. Nu, tur ir tāda sakal visādi interesanti storija klāt par to pašu Stan Levy, ja, kurš bija pilnīgs autodidakts, ja. Diezgan ātri pārtrauc spēlēt, ja. Bet nu, viņš par šo te sesiju saka tā, nu, viņš ir nospēlējis tajos laikos 50. gados, jau bija ļoti daudz darba, nu, filmu muzikās, jā, viņš jau bija sesija no rīta kādai filmai, un viņam piezvan, nu, vai tas bija Normans Grants, jebko, nu, sesiju tur var nospēlēt, tas Stengets, nu, tur to, viņš zina visus tos, nu, kas tad tur, nu, Vorš relaksēsies un aizbrauc, bet tur ir, nu, tādā tempā pāris gabaliņi iet, un viņš saka, nu, tur bija druski jāsaspringst. Tas nebija tas vieglākais darbs, jā, nu, tas ir par to konkrēto disku. Nu, tātad, un otrs par Raubiško, man bija vēl draugs, Imants Vārpas skolnieks, un starp citu interesanti, kā Radzevskis ko teikt par Vārpu, jo es atceros, kad tātad Vārpa spēlēja kādā vai nu Korso, un es gāju pie viņa, nezinu, kādā uz to viņa dzīvesvietu Jūrmalā, un tur tieši nāca ārā Radzevskis, kurš bija, nu, manuprāt, ņēmis stundas pie viņa vai kaut kas tāds bijis. Nu, tas būtu ļoti interesanti, jo Vārpam ir, manuprāt, mazā izmēra disks ar Egilu Švarcu, kur viņam ir solobungu, ja, kas tajos laikos ir diezgan reta lieta. Ja. Tātad, nu, lūk, atgriežoties pie Raubiško, arī tas būs tā, nu, kad klubos spēlēja, dejās spēlēja džezu, lūk, man bija šis te bundzinieks Ivars Pauris, pēc tam viņš nomainīja uzvārdu uz sievas uzvārdu Hincenbergs, nu, un viņš man uzaicināja paklausīties Krūmiņu un Raubiško, kaut kāda bālīte, tas bija kluba Aurora, ja, Pārdaugavā, tas, manuprāt, bija pie zeķa fabrika, tāda bija Aurora. Nu, lūk, un man tur bez visas tās, nu, tātad bija tipisks kvintets, jā, saksfons un trompeti, jā, tenors. Bet man vairāk ir palicis, muzika bija laba, ka tur visu laiku notika kaut kāda kautiņa, jā. Un tad, kad es runāju ar Ivaru, kā jūs tu nevari norauties, un tad viņš man parādīja kaut kādu vīli, kas viņam tā ietīt, un viņš saka, tā man vienmēr klāt, un tad neviens neaiztiek. Tādi tas ir. Nu, un pēc tam jau Raubiško taču mācījās konservatorijā, un manuprāt, es jau, nu, un, protams, arī es viņam rakstīju, un viņš vairākas reizes ir bijis pie tēva, jā, un, nu, viņš pie Eduarda Meidņa mācījās, jā, klarneti, jā, tad jau saksofons nebija kā instruments, un Meidņs savukārt bija dienests biedrs tēvam, jā. Nu, novirzoties no tēmas, tad Egils Straum mācījās pie
mēģņa arī, un tad viņš bija izgādājis uz Minsku, uz Ellingtona koncertu biļetes, un gan Mentis, gan mans tēvs brauc uz Minsku uz šo Ellingtona koncertu. Kad domā par 60. gadiem par to, tie jauniešu mentalitāte. Es atceros arī Raimonds Robiško, viņš vienā intervijā, kas ir ļoti maz vispār saglabājies no viņa tādas intervijas, viņš runāja par to, viņš bieži to pieminēja. Viņš, protams, tāda ironija, tā nebija tāda paštīksmināšanās, bet viņš teica, mēs jau džezmeņi tāda īpaša vide, īpašs loks, ne tāda izredzētība, bet tomēr bija tāda kopienas sajūta. Tu to jūti tajos cilvēkos, ka viņi tomēr bija tāda īpaša kopiena? Tie cilvēki, ar kuriem bija pazīstami un apkārt, tie visi bija, draudzīgi, varētu tā teikt. Kopiena tas būtu, ja mēs tā kā sanāktu baznīcā vai kādā citā lūkšanas, es biju kaut kur ārpus tā, jo, man bija, tātad bija man tie ieraksti, man saskar bija, kad es apgādāju, vai ne, ar šiem ierakstiem, arī man nāca literatūra, vai ne, tēvam bija notas, ar kurām viņš dalījās, vai ne. Downbeats, žurnāla Downbeats tev bija, jau 60. gados. Jā, tie un bez tam arī tēvam bija saglabājušies žurnāla Metronom no 30. gadiem, kur, diemžēl, neviens eksemplārs nav palicis, jo Oja uzprasījās, lai iedod viņam, un tā viņš ar visiem žurnāliem pazuda. Ja. Bruno Oja. Kas pa Bruno Oja ir atmiņā? Jo parasti cilvēkiem viņš asociējās ar to Taurīndēju filmu, bet viņš tur figurē vispār 60. gadu tādā. Bruno Oja bija, kā es teiktu, masterna vsie dēlā. Meisters uz visu, ja? Meisters uz visu, bet nekas tur nebija tāds perfekts, ja. Viņš bija, es teiktu, labs haltūrists, viņam ļoti paveicās, ka viņš kā tipāši tiks tanī lietuviešu filmā. Taurīndēja? Nē, vēl pirms tam vēl. Lietuvieši, pirms tam, jā. Un tad, ja viņš izveidoja, vai viņš aprecēja polieti, viņš nokļuva Polijā, tur sāk filmēties, un tad viņa, manuprāt, tas karjeras augstākais punkts bija Demokrātiskā Vācijā. Viņš tur regulāri filmējās tanīs Austrumvācu kauboju filmās. Viņi ražoja tādas priekš Austrumu Eiropas tādas filmas. Man vēl ir no viņas saglabājies fotogrāfija ar autogrāfu, kad mēs satikāmies, par cik viņš nāca pie tēva, un arī tur ar platēm ņēmās, un vecos laikos, tajos laikos es no viņa nopirku par, manuprāt, tā bija visaugstākā summa, kādu es pas plati biju samaksājis, bet es varu samelot ciparu uz Philips Double Six, kur spēlē Quincy Jones aranžējumus uzlikti, man tā plati ir, nevis tieši, bet, jau cits eksemplārs, Quincy Jones aranžējumu no Count Basie vienas plates, kur ir burtiski, es nezinu, vai tu esi pazīstams ar šo te vokālo grupu, kur bija 60. gados, ja. Tātad tur balss, vai ne, viss solo partijas kāds dzied, vai ne, gan sieviešu, gan vīriešu, kā saka, burtiski atdarina šos te solo, ja. Tad Oja dzīvoja ne tālu no tās pašas Paulīcīšas mājas, tādā vienā mūrmājā, vienā istabiņā, un to istabiņu lielāko daļu aizņēma milzīgi
gulti, precējies, viņš bija komisijas veikalu pārdevēja blondīni, jā, nu, viņš tāds harizmātisks, viņš sievietēm patika. Jā, viņš mācēja, lai gan, es saku, arī basketbolā viņš kāds bija kādā no pirmajiem jaunā laika, nu, pirmie jaunais laiks, ja, tas pareizi saka, žurnāls ir, kā mums ir tāds, nu, tāds intelektuāls. Jā, nu Rīgas laiks tas ir. Nu, tātad tas Rīgas laiks, jā, Rīgas laiks. Nu, lūk, no pirmajiem numuros tur bija vairāk tādas atmiņas, ja, tur pa manu fizkultūras skolotāju bija no pirmās vidusskolas, un tur viens basketbolists bija ierakstījis Parī Poju, nu, tur bija briesmīgi viņu apsmējis, cik švaks basketbolists viņš ir bijis, ja, neskatoties uz viņu to vareno augumu, ja. Interesanti būtu palasīt, nu, viņš ir, es domāju, kad ir tā grāmata izdot, viņš, nu, mūžu nogalē, viņš rakstīja, jā, Tallinā viņš dzīvoja. Jā, viņš pēc tam aizbrauc uz Igauniju, viņš 90. gados, jā, dzīvoja pēc tam, jā. Bet, nu, ja viņš to ir rakstījis igauniski, neesmu pārliecināts, vai kāds, nu, varētu teikt, viņš bija tāda zvaigznīte, ja, kas, nu, bet, nu, tomēr viņš ir stāvējis pie Latvijas pirmām. Nu, kā Lambert Henriks Rosa kopija, ja, kur modeli tā Lūkina dziedāja, kas bija, kas tātad Oja, Lūkina, un kas bija trešais. Jā, tur bija tāds sastāvs. Jā, kur viņi, vai ne, atkal, kad, nu, tur viņš atnāca pie tēva, kaut ko tur, vai, nu, var sakot, kāda saruna, viņam kaut ko vajadzēja, un pēc tam, kad viņš aizgāja, nu, protams, viņš stāstīja, ka tagad viņš gatavojās festivālam, vai, un tā, un tēvs tur, varētu teikt, saķers galvu, nu, vecīts dod, jā. Jā, bet viņš ir stāvējis klāt tiešām. Latvijas džēza vēsturē viņš ir stāvējis klāt pie pirmā džēza festivāla organizēšanas, kuru interesanti aizslēdz uzreiz. Tātad viņš vienu gadu bija kikoks, un tad viņu aizslēdz. Un tādā sakarā, Martiņ, man ir tas jautājums, ko es jau uzdodu vairākiem tavas paudzes cilvēkiem. Vai džess Padomju Savienībā bija aizliegts? Un no kurienes ir šī tēze? Džess bija aizliegts. Aizliegts. Nu, tā tad aizliegts ir dokumentāli noformulēts, vai ne? Bet, manuprāt, tieši tādā, nu, arī dēļ propagandas. Nu kā? Ja tas būs dokumentāri noformulēts, tad rietumu kapitālisti varēs rādīt tā pirkstu. Jā, kad ir cenzūra atklāta. Jā. Tā kā bija kritika, par rietumu ietekmi. Nu, es pieņemu, kad, piemēram, kaut kāds čukču džess vai nu, kaut kādi bija. Bet bez tam tomēr, vai ne, kā tad es iepazinos ar Viharevu tikai dēļ tā, ka es saņēmu downbeats un redzu, ka tur parādās viņu tie rakstīņi, ja, un man jau bija tad Ļeņingradā draugi, un es dabūju viņu adresi un aizgāju ciemos. Nu, tā. Bet muzikāli, 60. un tad jau ejam tālāk 70. gadi, vai tomēr tā diskusija bijusi, vai Padomju džezā bija kāds savs rokraksts, jo, protams, tad, kad parādījās Gaņēļins... Man nav palicis prātā, nē, Gaņēļins... Tas ir skaidrs, arī, tas noteikti, bet, visumā... Pirms viņa. Visumā dominēja kopiju, vai ne?
tādu vai citādu, vai, nu, teiksim, man kāpēc prātā pēkšņi Zubovs bija saksofonists, kas vēlāk, vai ne, tas, manuprāt, bija vairāk tāds Zuds Simps, Stan Getz, jā, nu, un tad, vai ne, nu, mūsu paši Piščikovs, vai ne, Piščikovs, bija, jā, ierakstā, kas arī izdots, ko ar Paulu, jā. Tad tomēr Tātad es varētu teikt, tādos lielajos, nu, kur bija vairāk no visas Padomju Savienības, un neatceros, es esmu bijis kādā festivālā vai Maskavā vai Ļeņingradā, bet man nekas nav palicis prātā. Bet Tallinas festivālā vai nekur bija no visām republikām, ja, vai tālākiem tur, manuprāt, no Habārovskas vai Vladivostokas ar kāds sastāvs varēja būt. Bija pamatā kopijas, ja, kāda sastāvu, kur varēja momentāli redzēt, tas ir Aderleģa sekstets, un tas ir tas, un tas ir tas, ja. Kas varētu būt oriģinālāks, bet tā drusku būs savādāk, no tās tēmas, varētu būt pianisti. Ja? Un atkal ļoti iespējams dēļ tā, kad pianistiem, kas viss džess kā tādi, it sevišķi ieskaitot saksofonu, kuru nemācīja, nebija nekāda skola, ja pārējiem tomēr trompeti, it sevišķi Krievijā jau bija spēcīga pūšamo instrumentu skola, ja, un tad jāpiemina Ponomarjovs, vai jā, protams, Ponomarjovs, jā. Nu, lūk, varētu būt, kad pianisti, ja, bet akadēmiskā skola ir fonā, ja viņam arī visiem. Un šo te es man atmiņā runājot vienu epizodi, atkal pieminot cilvēku, par kuru, nu, nezinu, vai Āķim varētu būt ko teikts, nekāda ieraksts nav. Bija tanī sauktajā kolhoznieku namā, notika koncerts, kā priekšvārds, nu, es augšu, Ali Mustafa Zadeh, ja, viņam meita ir dziedātāja, jā, tas viņš ir, pats ir mirs. Nu, varētu teikt, izcils pianists, ja, un tas koncerts man ir palicis atmiņā ar to, kad viņš nospēlē, nu viņš it kā bija veidots, kā arī, nu, Džeims, nu, kad vēl kāds būs, ja, bet viņš nospēlēja, nu kad nevienam tur, nav ko darīt. Bet, nu, lūk, šis te mans, es varu saukt arī pa draugu, tāds viesturs. Tērauts, piecēlās, uzgāja uz skatūs, ja, un viņš bija tīrais tāds cienīgi blūzi. Un nospēlēja superīgu, pilnīgu kontrastu, tīru blūzi, ja, ar vajadzīgo feelingu, viss, ja, un tas man ir palicis, ja, jo Mustafa Zadeh tur tehniku un etno elementi arī viņam ir, jā. Un viss, ja, nu tāds, ja. Un viesturs iznāca un tādu skaidrs, tā nebija ne tur latviešu džess vai ne, bet tas bija, nu, tāds kontrasts, gribētos teikt perfekti vai ne, ar izjūtu vai ne, blūzi nospēlēja. Jā, nu tā bija tāda laba atbilde, nu, bez Vjadro. Tad arī, pa Vjadro arī ir daudz runāts, jā, tur ir ļoti daudz arī dažādas atmiņas, spilgts instrumentālists, pēc tam devās uz rietumiem, visi teica, ka, tad ir kaut kam jānotiek, jo, viņš atbilda tiem kritērijiem. Kādas ir tavs atmiņas pa Vjadro saksofonistu? Man ir, varētu teikt, jaukas atmiņas, jā, tātad pirmais man izlec ārā bija Tallinas Oskar Petersena koncerts, kur bass bija Pedersens. Pedersens, jā. Un Pedersens bija, es biju uz Džeimsi vakarā, jā. Protams, Petersens,
atcerieties, viņš Džeims vairs sen negāja. Jā, un Pedersens spēlēja elektrisko basu, un Jadro spēlēja, jā, un tas bija baigi forši. Cienījami, viņi bija līdzvērtīgi, jā. Bija, kā saka, empātija, viens otru, tas man ir palicis prātā, jā. Tā kā pelnīts tādas atmiņas, ka viņš tiešām bija spilgts, instrumentālists. Tāpat viņš nopietni mācījās klarneti, absolvēja vai nepiemēģina. Nopirkt no tēva tenoru saksofonu, jā, kad pirms braukšanas uz Ameriku. Viņš koltrēnists bija? Koltrēna manierē vai? Viņš bija koltrēnists, bet es gribētu teikt, ka viņš tomēr centās, kaut ko savu, jā. Bet tagad, lai precizētu un kā, noteikti viņš bija iedomīgs. Tas gan, jā, kad, tādā ziņā, es esmu tas, vai ne, super, jā. Savā izturēšanās manierē ja kur iet runa par mūziku un tā, jā, to viņš sev augstu vērtēja, jā. Tad man uzreiz jāatcerā, ar kur es joprojām uztur sakars tāds Egils Straumi, jā. Kurš sev arī ļoti augstu vērtēja, jā. Bet pat Jadro, viņš 70. gados, viņš nebrauc uz Izraeli, viņš uzreiz uz Ameriku, jā? Viņš nerepatriējās. Es nebūšu precīzi ar to parastais punkts, jo tā mana ansambļa, kur es spēlēju tiem jogdariem, viņi aprecējās ar ebrejietiem, aizbrauc līdz Vīnai un tad no Vīnas kārtoja dokumentus tālāk. Un man liekas, par cik Jadro jau bija precējies ar ebrejietu un pats, tad, manuprāt, viņš tāpat rīkojas, ka no Vīnas, bet, es nevaru. Jā, viņš arī pats bija, viņam pa tēvu līniju vai bija viens no vecākiem bija ebrejs, tā kā viņš bija. Jā. Tas tāds konferences, ar kuru arī Āķis, manuprāt, brauc pa Krieviju, tas ansambls. Tēvs bija tas jokdzinējs, jā. Kā mums bija tāds, kā sauc, nevis cepurītis, bija viens tāds. Bet tagad par 67. gada Āgenskalnā augustā veikto ierakstu Jurijs Viharevs pie klavierēm, Juris Āķis, Einārs Raibais, kas tagad tiks izdots. Jā. Kādas ir atmiņas par to laiku, pa Juriju Viharevu? Nē. Nav, jā. Es pat mēģinu, vajadzētu man it kā zināt par to visu notikumu, bet, nav man palicis prātā. Bet Juriju Viharevu jau, tu pazini? Es pazinu, jā. Sevišķi es tur kontakts ar viņu neuzturēju, man bija, bet, pēdējo reizi es viņu satiku, kurā, jau, vai 2000, kurā gadā viņš mira? Viņš ir miris 94., 93., autobiogrāfijā tur jāpaskatās. Tad es viņu kaut kur esmu pie Jūras saticis 92. ja kaut kur tā. Jo viņš pašmācību ceļā iemācījās, tad tā ir taisnība, jā, to arī es runāju ar viņu. Es ar viņu, viņš varbūt stāstīja vairāk par sevi, bet man interesēja vairāk ārpus viņa noteikti, vai ne? Par tiem sakariem ar ārzemēm, piemēram, es atceros, kad arī par šo tēmu bija regulāri sludinājumi Downbeatā, ziedojiet plates, un bija viena adrese, kuri, ja tu pieteicies, izsūtīja tev džeza plati, un par šo tēmu es noteikti runāju par to sistēmu, kā tā strādā ar Viharevu, jo es saņēmu vienu, neatceros kādu, bet es saņēmu no Amerikas šo te plati, kur bija tā kā ziedojumi, kur sūtīja uz austrumu Eiropu, ja viņi uzskatīja, ka tas cilvēks ir, viņš arī kā laikmeta tāda iezīme, viņš arī unikāla personība tajā ziņā, ka viņš rakstīja Downbeatam, padomu pilsonis raksta Downbeatam. Arī izlasot viņa autobiogrāfiju, var tiešām redzēt, arī tā autobiogrāfija atspoguļo laiku, tas nav tikai par mūziku, viņam ir
nu, arī tie paši kontakti, ko viņš apraksta, viņš ir saticis Leonardu Bernsteinu, tad viņš arī koncertos ir ticies, tur ir tāpat ar Vilis Konoveru, viņi ir Ļeņingradā staigājuši. Nu, kontakti un arī tāds, tāds sava laikmeta cilvēks, un pēc tam jau 70. 80. Mazāk arī autobiogrāfijā ir aprakstīti, bet šis ieraksts ir, mums nav tik daudz ieraksti, arī 60. gados, arī, kas veikt Latvijā, kur, tur ir džez, tur ir Miles Davis, So What, tur ir Teolonovs Monks, ko Viharevs ļoti mīlēja, viņš arī spēlējis bija monku un mācījies, ir no platēm, Kalambijā viņš pats raksta. Bet Einārs Raibais spēlē bungas, tā ir figūra Latvijas populārajā mūzikā kā bundzinieks. Kādas tev ir atmiņas par viņu? Ko tu esi dzirdējis? Nē, es Eināru pazinu. Par cik man bija visādi kontakti, un es arī tādā laikā tur muzicēju, un es biju atradis, vai ne, parādījās tāda jauna šķīvi firma Paiste, un, manuprāt, man bija Rīgā pirmajam tur Paiste šķīvi, teiksim, mēs tur tērzējām, un viņš gāja, kontaktējās ar Troici, tikai, man ir palikusi tāda epizode prātā, vai ne, kur nav nekāda darīšana ar, varētu teikt, muziku. Viņi atnāk pie manis abi, vai pie manis, vai pie tēva ar Troicu Elizabetes ielas dzīvoklī, un, kaut kādas jokas dzen, un pēkšņi tas Einārs uzlec Troicam mugurā un Troicam protēzes, un Troic iztum tās protēzes ārā, un Einārs tur kaut tādas, Nē, viņš bija talantīgs, un es zinu, ka tēvs arī tad viņam bija izdevība viņiem, kā saka, uz haltūrām, un ļoti viņa augstu vērtēja. Bet viņam ir tie 60. gadu nogales, tad viņš arī džēzu, un tad tāda pirmā oriģināla roka grupa, kas spēlēja savu oriģinālu mūziku, Katedrāli. Vai tu dzirdēji, ka Katedrāli? Es zināju, kad eksistē, bet man nebija laiks iet. Es pat nevaru teikt, ka es kādu no tām, ka man būtu palikts varbūt kādā festivālā. To 68. jeb 69. Tad es dzirdēju visas, Tad jau šķiet, viņš Katedrālē jau bija pievienojies. Bet vai viņš spēlēja diez vai, es nevaru neko teikt, Es zinu, kad viņš spēlēja un bet, viņam, varbūt, viņš bija, es teiktu tā, vairāk džezists. Džezists vairāk, tas ir tas, ko es arī jautāju, jo par Katedrāli arī min, arī atmiņās arī paši Katedrāles, arī dibinātāji mūziķi, kas bija, viņi teica, ka Eināra Raibā pievienošanās, Katedrālē, kad tas piedeva milzīgu vērtību arī tai mūzikai, un kaut gan nav nekas saglabājies, vismaz, mēs neko nezinām, ka ir kāda mūzika, un arī Eināra Raibā mūžs arī, spožs, īs un aprāvās. Par mūziku tev īstenībā, par tev mīļiem ierakstiem, ja mēs atejam no Latvijas džēza vēstures. Kas ir tādi ieraksti, kas ir veidojuši tavu džēza izjūtu un kas joprojām ir palikuši, pie kuriem tu atgriezies? Atkal man būtu ilgāk jāpadomā, lai es lec ārā vai ne, momentāli Bill Evans ar Scott LaFaro, pieminēt tur Birds of Cool vai ne pirmo, vai Miles Davis, vienkārši, būtu, jāpiemīt. Labi, tad es pieminēšu Porgy Bess un Sketches of Spain, kur ir klāta orķestrs. Ja es to pieminēju, tad jāsāk domāt par Gil Evans, ģitāras formas, Kenny Barrels, un tad vēl var iet ārā, visi Gil Evans, arī, kas uz impulsu ir, labi. Mēs aizgājām kategorijās, no tā paša, jo Bill Evans spēlē ar Miles Davis. Mūsdienām,
Labi, tad būs vairāk, ko es esmu pats dzirdējis personīgi, ja, vairāk kārtīgi. Nu, tātad tas būtu Monty Aleksandrs, ja. Redmans saksofonists, jā. Joshua Redmans. Jā, arī es viņu lielas formas, viņam bija viens lielas formas darbs, kur es dzirdēju Ņujorkā. Orķestri, viņam bija viens arī ieraksts, kur viņš ir tur orķestrējums diezgan plašs, tas tā viņam tāds viens no tādiem ierakstiem. Interesants. Pirms 10 gadiem, nu, plus mīnus, jā. Tā, nu, tad tu esi viss nosauc tādas, kur varētu apzīmēt tradicionālas. Bet avangards 60. gados. Nu, protams, 60. gadi Ornets kvartets, jā. Ornets Kolmans. Jā, tāda Steve Lacy soprāns, jā, ļoti interesanti. Nu, tad arī atkal runāju pa veciem, nu, ir ļoti jauks Ellingtons, Max Roach un Mingus, jā. Jā. Tas ir klasisks, jā. Brīnišķīgs, jā, neparasts salikums, vai ne, un tiešām dzirdēt Ellingtonu tādā sastāvā, vai ne, tas ir... Pirms pāris nedēļām, Mārtiņ, bijām uz M-darbnīcu, un Jersik Rekords ierakstīja trio, Kaspars Kudēko uz bungām, Toms Požs bass un Auziņš uz saksofonu. Mēs bijām klāt, tu klausījies, un tādā plašāk, nu, Latvijas džess šodien, ko tu dzirdi? Nē, nu, es dzirdu, kad ir, nu, milzīga izaugsme, par cik mēs runājam te pa 50, 60, un šī izaugsme ir tieši dēļ tā, kad ir bijuši tieši kontakti, iespēja, un arī, protams, izglītība, bet, nu, diemžēl, diemžēl, ar to izglītību ir tā, kad bieži, nu, pazūd oriģinalitāte, ja, bet, nu, izsakot, vidējais profesionālais līmenis ir ļoti cēlies, ja mēs tos ieliekam pie džēza, bet, nu, spilgtas figūras, nu, kā toreiz, vai tas būtu Jadro vai Raibais, nu, grūti man tā apgalvot, jo toreiz viņi, nu, varētu teikt, nebija konkurence. Šodien kaut vai, nu, starp sitamajiem instrumentiem, tur Arutiņāns, Orups, Dankfelds, nu, tik sāc skaitīt, vai ne? Jā. Un viss ir, kā saka, līmenī. Nu, bet tev priecē tas, ko tu dzirdi? Nē, noteikti. Tas ir džēs, tie džēs izpildītāji. Jā. Ja tev es iedot iespēju laikā telpā ceļot un izvēlēties vienu brīdi būt klāt, vai ierakstam, koncertam, no visas džēza vai mūzikas vēstures, ko tu gribētu dzirdēt un būt klāt kaut vai uz minūti? Nu, Macy Hall, Kanādā, Parkers Gillespie, Roach, Mingus, Bud Powell. Jā. Tas arī ierakstīts ir. Jā. Tas ieraksts, jā. Nu, tas ir tāds vareni mirkļi tie ir. Nu, paldies, Mārtiņ, milzīgs prieks. Ir tāds teiciens, kad katrs cilvēks ir kā grāmata, tikai vajag lasīt to grāmatu. Un šodien ļoti daudz informācijas. Es domāju, mēs aizpildījām kādas varbūt lapas puses Latvijas džēza vēsturē, kuras līdz tam nebija tā izgaismotas, un viņas paliek. Tā, manas atmiņas, jā. Nu, jā. Jāpadomā, varbūt 2., 3., 4. daļa. Jā. Sarunas jau par džēzi ir. Paldies, Mārtiņ. Paldies.